Sveiki, sveiki, anime fórums podkāstā numur 9, brīvajā podkāstā, kas atvērts visiem fóruma biedriem. Šodienas tēma ir nāves parāde. Pievienojušies bubs ir parasti pastāvīgie biedri, mūsu galvenais administrators 2-1. Sveicināti. Aktīvais biedrs Mirāža. Burmjau. Un arī aktīvais biedrs Misters Banijs. Nu, čau, čau. Jā, apsveic Baniju, ir šodien vārddiena. Vārddiena? Es nezināju, ka Tomi šodien. Visiem zaķiem šodien vārddiena. Jā, zaķi. Zaķiem. Un olām. Nu, apsveicam. Ai, paldies. Labi, serijās mums, tad svaigs tikko beidzās serijās. Ceru, mēs visi esam redzējuši. Jā. Kāds serijās? Ko es tu vispār nāru? Nepareizā vieta. Jā. Mēs tik pa Naruto runājam, ja? Nu, jā, pats pa sevi šīs... Beigas apstrīdīsim. Mums... Izlaidišķi. A, kā studiju sauc? Aizmirst. Madhouse, nu, kā jā. Kā tu var aizmirst Madhouse? Nu, tur jau tā lieta, ka kā tu var aizmirst, bet reiz sanāca. Es atceros, ka tā pat studija, kur taisīja Trigana, tāpēc tur bija tas joks. Viņa daudz ko taisīja. Nu, daudz ko labi, nu, jā. Jā, tur jau. Nu, animācija šeit jau vispār nekāda pretenzija īsti nav. Vismaz es neatradu nevienu. Jā, protams, bija savu stiliņš tāds. Protams, vinsam. Saprot. Šeit par animāciju runājot, pašā seriāla viņa bija tāda švakāka nekā tajā OVA biljārde. Bet, nu jā, pašā seriāla viņa tāda višķin lētāka bija. Nē, nu biljārdā bija tas, ka viņi mēģināja to reklamēt, nu, lai tiktu kaut kur, nu, piemēram, pārāk tā kā uztaisīt seriālu, no tieši tā. Tāpēc, nē, nu, ja salīdzināt vienkārši biljārda to action, kad tur parādās tās tāpat biljārds, kad viņš izlien no grīdas, tas viss dūmi tādi, tas bija wow. Nu, šeit tas bija pirmajā epizodē, man liekas. Nē. Bija kāds divas. Tur vispār nebija ņemts vērā tas nāves biljārds epizode. Tur, nu, nē, paga, kā netika. Tur bija citi varoņi, vienkārši. Nu, plus mīnus jau bija tie paši. Viņi tur bija galīgi neizstrādāti. Tāpēc nevienu. Saprot, OVA viņa bija tieši izstrādātāk, tur bija kaut kāds vairāk laika, lai to visu izdarītu, viņam bija, nu, piemēram, jā, daudz laika. Nu, šeit... nē, nu, tas kopējais stāsts, jā, labi, tur bija tāds dziļāks un interesantāks, viņa jau neplānoja turpinājumus nekādus taisīt, tas bija tāds, tas projekts jauniņu izglītošanai. Nu, tad tā salika viņa piņķirīgāk, šitam te jau nevajadzēja būt tādam pašam, tas... Nē, nevajadzētu būt tādam pašam vienkārši, nu, piemēram, tas decims, man liekas, bija tāds pats, tur neatceros sens, kā divas to nāves biljārdu, bet, nu, principā tās pats, bet saku, ka animācija bija biljārdā labāka nekā parāde. Varētu būt, nu jā, bet šeit bija pilnais seriāls, tur bija viena šitā, tā kas viņu... Viņa tāda vēl pie tam, ka tu tieši ar to nodarbojās, ka viņa tika izveidota tieši zīmēšanas pēc, nu tā, tāpēc normāli, nē, nu šeit, nu jā, protams, šits nebija kaut kāds filmas līmenis tur un tā, nu pēc, bet atkal ja mēs... runājot par to pašu parādi, salīdzinu, piemēram, openings, viņš vienkārši ir ideāli izstrādāts, man liekas, tas ir vienkārši paraugs visiem anime, ko esmu redzējis. Jā, ir. Jā, ļoti forši, man vēl patika baļa openings. Gan dziesma, gan arī, nu, bildi, ko rādīja, baigi forši. Jā, ir īpaši tas stils arī viss. Man šis stils patīk, tāds gan tas, tā kā kaut kāds parāde, tur karnevās vēl neskas, un tāda bāra tēma, un spēles, nē, šis stils man ļoti patīk, visa seriāla gaitā pa lielam. Nu, tas ir pareizāk šitā Quindekimas bāras stils, ka tur jau aizgāja, nu, tas otrs tā bārs, tas, kur tas, kā, ai, necos, kā viņš savs, nu, tas otrs bārvenis ar ievietotajiem. Tur nav par to 99. Stāvu vai par 20. Tur, kur bija tas
tas ļaunais, tipo, vārmens. Jaunais. Jā, Jaunais, tas toks aktīvais, tas, kas niknais. bļaustījais. Jā, es par to nikno. It kā arī uzreiz nomainījās tas stils, bet man tas stils nepatīk. Man tieši tas Queen Dekimas bāra stils likās krūta. Jā, Viņam parādīja, bija ka arī savādāk. tādā tīrā japāņu stilā tas bārs. Jā, tāds rīktīgi šaurs uzreiz viss palika un tāds, nu tas vairāk nav tās kaut kā. Nezinu, Queen Dekims man kaut pa bāru stiliem īpaši nepievērsos uzmanību. Ir īpaši tas bārs, kas bija 99. stāvā, tam galvenajam bosiņam, tas vispār ir kaut kāds murgs. Es nemaz neatceros, kas viņam bija. Kuram Nu, tā. kuram Tas, galvenajam? kas debes, tas tipa tai meitenei. Ā, Tas tipa tā. arī skaitās, ka kaut kāds bārs, viņa jau arī ir tiesnesis. Tu to domā ar māju, tā kā ezera vidū. Bet viņi Jā, jau jā, tur. jā, jā. Tieši to pašu. Bet viņi jau bārā tā kā tiesā tās dvēseles, bet viņi jau netiesāja tieši pati. Tas taču viņai Nav šis galvenais parādījis, bet viņa štābs ir ir. Jā. tiesnesis. Viņa ir tiesnesis pati. Nu, bet viņi jau tajā mājā netiesāja. Es pieņemu, ka tiesāja vienkārši. Nav Nu, bet parādījis. viņa ir galvenais, viņa tā kā ir Jā. uzraugs. Man liekas, viņa netiesāja, Man viņa bija atrašķiet. augstākā statusā. Jā, viņa uzraudzīja tā Nu, kā viņa uz... nevar netiesāt, jo kas bija Viņa otrais noteikums? tiesās šitos te savus padotos. Nē, nu, bet otrais noteikums ir, ka tiesnesis nevar pārtraukt tiesāt. Vispār šis ir interesants caurums, jo mēs neredzējām, ka viņa tiesātu vai nodarbotos ar darbu strādāšanu. Viņa tur skraida komandē, tad viņa piedzers. Un... Atpūšās, jā. Jā. Tad viņa iet Nē, nu, ir tā spēlēt nav ar jau arī galveno, jāparāda. ar šito te galveno ķirzakts vīru, biljārdu. Decims jau arī visu laiku nestrādāja. Jā, nu, viņam tur vajadzēja kaut ko ik brīdim. Bet viņš tur sēdēja, viņš tajā bārā savā sēdēja, tas ir viss, ko viņš darīja. Tā kā mēs redzējām, ka viņi iziet ārā, ka viņiem ir kaut kādas kopējās tās vietas sēdēšanas personālam, tiem tiesnešiem, jā. Tiesātājiem, laikam, ir pareizi. Nu, mūzika, kā mūzika bija, man liekas, Openings bija visu forši, endings tur kaut kāds atkal sākās, un tas pareizais, ko nu, slēdz Es prom visu uzreiz, tur tā, nošvakar. Es Blazing ending Cold vispār tāds. neklausījos šoreiz. Jā, Šis es nemaz neņēmos. Es vienkārši sākumā laikam, nē. un tad ir viss. Es biju Jā. mēģinājis klausīties, bet nepatika galīgi ne. Nē, šis nebija no tiem liels smukajiem endingiem tādiem. Endingiem, Jā, bet pārējā mūzika bija laba. Tas viss psiholoģiskais dramatisms tika saglabāts visās vietās, tāpēc man pārējais patika pat, nevis tā, ka vienkārši normāli, bet patika. Soundtrack. Nu, soundtracks ir vienkārši atkārtojums, jā. Nu, nevis atkārtojums, bet īpašs kaut kāds, viņš bija vienkārši ļoti labi izstrādāts, man liekas, es nezinu, kas tur par grupu taisīja, bet nu, ir īpaši openings, jā, jo tur ņemot to visu vērā, to video, kas bija, un to dinamisko skaņu, ir īpaši tas džāziņš nedaudz, man tas patika vienkārši. Kā kvalitāte? Nu, kur neskaties, tur bija tajā seriālā tā kvalitāte pat. Bija sava īpatnējā, jāprot tas tā kvalitāte, bet nu, kvalitatīvi. Bija zīmējums, bija tāds interesants, savdabīgs, manuprāt. Nu, bet jā, no kaut kādām savs stils ir, bet plus mīnus jau standarts tas pieņemtais, nebija nekāda baigo izgājienu lielo. Nē, Tas, jā, tāds tas over the top nebija tā, ka kaut kas galīgi nebija, tāds nebija, ka jaunāks, tur jā. visi būtu čibi vai vēl kaut kas Jā, tāds, kaut kas galīgi vai jauns, atkal jā. realistiskais kā stils. Jā, par laimi, vismaz tā nebija, jā. Kaut gan man liekas, ka openinga bija viens liekais varonis, tā japāņu meitene. Nevis japāņu meitene, bet tā skolniece, kur bija ar Man to... viņa sākumā pēc openinga patika, bet kad iepazīstināja ar viņu, tad man šausmas, kas ar viņu. Jā, es Oi. gaidīju, ka tas būs kaut kāds īpašais tiesnesis ar tipu kaut kādām Bet krūtām viņai tā kā acis ambīcijām. nebija. Ar krūtām ambīcijām, bet beigās izrādījās, what the fuck. Es ar to mēģināju, domāju, nu varbūt kaut kas būs ar viņu tāds īpašāks, bet nu jā, nekas tāds beigās nebija tā.
Jūs par to vienacaino, tā kā, nu, nevis vienacaino, kurai tas... Nē, nē to, kurai tas lācis iekšā. Nē, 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 skolniece, kur bija ar to popzvaigs. Jā, jā, nē, bet kā jūs varētu domāt, ka viņi ir tiesnesis, viņa acis bija normāls. Tiesnesis uzreiz var atpasīt. Nē, nē, tiesnesim tikai, kad ielādējas atmiņas viņam. Nē, nu visu laiku, tu šausas bildes paskaties, visu laiku. Krustiņš viņam jau visu laiku acīs mačiņa. Varbūt ne visu laiku ir uzzīmēts, bet citādāk ir visu laiku. Tā, ka viņam ielādē atmiņas, viņš sāk griezties. Nē, viņam nav visu laiku. Tad, kad tikai atnāk tie viesi, tad arī ielādējas atmiņas un parādās tas krustiņš. Nē, viņš ir visu laiku, bet tā, ka ielādējas atmiņas, viņš pagriežas vēl. Visu laiku bija. Tu ko? Vai es, protams, kaut ko ļoti palaidis garām, bet man neliekas, ka bija visu laiku viņam tie krustiņi. Jā, man ar tā šiek visu laiku bija. Es visu nezinu, vai tur tāds ir kaut kā tā. Nu, nē, protams, ir tur kaut kāds lielāks attēlums, un tā tu viņus varētu būt, ka nezīmē. Bet citādāk, man liekas, ka bija. Tā... Labi, es pieņēmu, ka viņš varbūt bija visu laiku, bet no openingas tā kā nebija pievērsts, ka paņa meitenei, tai skolniecei būtu kaut kāds krustiņš vai nekrustiņš un vispār kas tropiņi. Es gan visu laiku uzreiz skatījos un saprastu, kas tas tāds cilvēks vai tie tiesnesi. Es īstam nepievērstu uzmanības, tikai gaidīju, ka parādīsies tas personāžs, kas openingām bija, es īsti neskatījos uzmanības. Es arī tāpat. Jā, bet tas openings, protams, deva tādu mānīgu priekšstatu, ka tas būs svarīgs personāžs. Jā, tas gan. Es beigās, tas viens no vājākajiem, es beigās par to būju jēgu, tad nesapratu. Vienīgā jēga tai meitene bija tāda, lai tas mūsu otrs tiesnesis, tas sarkana matainais, lai viņš arī it kā parādītu to, ka viņam ir iekšā implantēts tās cilvēku emocijas, lai viņš arī, nu, viņam būtu grūti. Tiesājumu. Man šeit vairāk bija tā, ka viņš, kā viņš darītu, piemēram, ja nu, nevar izlemt vai tam līdzīgi. Kā viņš darītu. Šeit kāds gribēja sev arī tādu, nezinu, Pokemonu līdz, kas staigā. Jā, īstenībā tā arī varēja būt. Viņam sacensības tā bija riktīgas, tad viņš saka, ja teikimam ir, man ar vajag, tad... Bet viņš vēl atkritījās vaļā no viņas, viņš jau uzreiz mēģināja viņas atkritīties. Apnik, tu ko, tu viņu redzēji? Nē, noti, jā. Jautrākais jau nebija cilvēks. Nē, bet es, lai gan es piekrītu, ka viņu būtu grūti notiesāt, jo viņi tā teikt nopeidzās tomēr mazliet viņu pastulbi un dzīvoja pastulbi, tad kā šitās tu vērti? Laika. A kurš, pagā, kāds atcerās, uz kurien tu viņu beigās tika? Uz nebūtību. Uz nekuru. Uz nebūtību. Laikam tas tomēr uz labu ir uz labu. Uz labu. Kur tu ar tādiem ņemties vēl nākošajā dzīvē? Tur bija saistība, ka tur prasīja viņai, ko iesākt ar to vienu šali, ko parādīja, bet nu es neatceros vairs to daļu. Pārbaudījums, nē, tur bija kaut kas, kad var, nu viņai to pašu gandrīz jau ko tai meitenei. Viņai pateica, parādīja reku čalis, ko tu izvēlies, lai šitas te čalis tā kā dzīvot, vai arī davai mēs šito čali novācam un izcelsim tev to īdolu ar no nekurienes. Viņa laikam pateica, ka viņa grib, jo viņa tik liela fanāta, viņas paņēma un iemeta visus nekurienē. Jā, būs divas lietas, ko tu ņemties. Jā. Jā, tam fanātam, oj, tam idolam paveicās gan visu mūžu nekurienē atrasties ar to. No, bet varbūt beigās iepatikās, izskatījās, vai beigās tur... Iepatikās nekurien. Es nezinu, vai tev iepatiktos vai nē, bet es negribētu ar tādu visu mūžu nekurien atrasties. Jā, izskatījās teikt, jau var nebūt ko īsti. Nu, tur jau ir nevis mūži, bet mūžība. Jā, visu laiku. Vēl labāk. Jā. Mēs laikam nezinām, vai nezinām vispār no turienes tās dvēseles izcelt var, vai viņas tā teikt, tā kā šrederā tika iebāsts un viss. Nu, laikam tāpat tas arī ir, ka viņš visu laiku tur arī paliek. Nē, vai arī mūžīgā iesaldēšana tāda. Tas man šeit atstāts tā mums uz fantāziju, lai zin kā tagad fantāzē. Sarts jau pa starp Elli un to Queen Deke, nē. Tas ir tajā kā viņu, kurā tāpēc mums tas bija... Budismā laikam šits te balstās,
Nu, ka viņiem ir tas vai nu atzīmes laikam, vai arī tu neties uz atzīmi. A, nē, budismā vispār tu visu laiku atzīmi laikam. Nē, tur bija Bieži. doma, tu man liekas, saule vai debesis, un tāda doma, ka tipo, viņa tiek starp to, tas čalis, tāda kā Nu, maza nē, iespēja. jā, nē, es domāju, uz kurienes tas balstās. Nē, laikam tas apvienojums ir, tas ir gan kaut kāds kristietīgais, gan budismas tāds Man it šeit, kā. jā, tur tīri galīgi nebija, jo, nu, tur ir, zinu, budismā un Jā, katrā jā. tur savādāk kaut kas ir, knifiņi dažādi. Jā, jo, kaut Kaut tie gan es nezinu, atzīmes. es neesmu dzirdējis budismā, ka viņi būtu tāda vērtēšanas sistēma dzērot alkoholu bārā. Tu tak beigsies, kurš skatīsies. Vai tur es ar stilu viņu vērtē? Nu, kāda spēlīte uzspēlē pēdējo. Un kā viņi modernizējās, vispār ies laiks, kaut kas mainīsies viņam arī. Kā tas viss aizsācies, kā pirmais bārs izskatījies ir, un tā ir, tur tik daudz jautājumu, un tādu. Protams, tev tur ir labi tie uzraugi, un tā. Un mums ir tas puķu vīrs, Ķirzaka. Jā, zoda puķi, kas viņam tur ir. Jā. Bārda. Bārdi. Bārda. Nav skaidrs, vai galīgi, kas viņš tāds pa zvēru beigās Viņš ir. arī ir tiesnesis, vienkārši augstākais tiesnesis, pats galvenais par to kruto. Jā, viņš tur. Bet viņš nav dievs vai vēl kaut kas. Viņš arī līdzīgs Dievs tiem vairs visiem. nav. Jā, viņš tur tāds izteicies, tur nesaprotu. Viņš ir tas, kas uzrauga tos, lai tie tiesātu. Bet no otras puses, tā kaut kāds dievs ir viņus līdzis viņiem tiesātu, tā kā uzrauga to visu. Tāpēc tur atkal ceļas visā dažādi Nē, jautājumi. bet principā tāpēc man liekas, ka seriāls nav pabeigts. Tur vajadzētu vēl kādas, nezinu, vismaz 5 vai 10 epizodes, lai izstāstītu par Jā, to bet čali, es viņu atstāju kas kā ir tā filozofs. meitene. Nu, Es viņu nava, kā jā, filozofs pasaulē. Jā. viņš man liekas, ir tieši tā veidos, ka nav domāts. Ja arī būs kaut kāds turpinājums, tas turpinās tikai visu šo te filozofisko daļu. Nē, nu saprotu, es jau arī varu tik krūti pateikt. Nu tas ir filozofisks filozofisks. Bet Nē, nu. Fox Hatch High School of Dead arī nav pabeigts. Ar filozofiju, Nē, ja? nu tu Es gribu salīdzini. zināt beigas. Nē, nu tu galīgi tagad salīdzini. Šitas, manuprāt, ir vēl vilkas, ko domā, jo šo pusi neiz, ka High School of the Dead kaut kādi zombi un pants un viss Nē, nu šis tas. saprotu, seriāls ir nepabeigts. Tas ir Nu, pagam, nepabeigts. Mēs pagam, ja mēs nezinām. viņus salīdzinām ar nāves biljārdu, nāves biljārds arī bija tā veidots tieši tādu pēc tādas schēmas, ka mēs tur neko nezinājām, tev bija jāskatās, jādomā, tur varēja visādas šitas te versijas izbīdīt. Mēs tik svarīgi, neviens nebija neko teicis par tām maskām arī, kas virs lifta. Izrādās tiešām, ka cilvēki atbrauc, ka viņi jau bija tā kā tiesājums vispār bija priekš noteikts un vēl viss kas. Šitas ir tāds seriāls, tas nu, elements, viņš šaubos, ka kaut kad visu pateiks. Nē, nu es ceru vismaz kaut kādu atklāšanu par tiem tiesnešiem. Ko precīzi atklās? Ko tur viņi var Kas viņi atklāt? tādi ir? Kāpēc? Nē, nu, Nu, vispār kā, tie ir nemanā kaut uz kādi kaut kādu radījumi, secinājumu. kas tiesaka, tas, nezinu, ķipa eņģeļi, nezinu, vai Vienīgais kaut kas secinājums, ko tāds. mums iedeva šīs seriāls, tas, ka tas decims var smaidīt. Bet Kaut viņam cik. ir emocijas Jā. iekšā ieliktas cilvēka. Citiem nav, piemēram. Tie ir kaut Vienīgais kādi secinājums ir cilvēka tas, ka kad atnāk kaut pakaļdarinājums. kāds cilvēks, viņš vienkārši pasmaida. Jā. Interesanti, bet mums nekas netika teikts par to, kā viņi tiek radīti, no kurienes viņi vispār parādās tie visi Nē, labi, pēc tiesneši. uzbūves es pat padarīju pateikt, ka man tas atgādina vienu citu seriālu. Es atvainojos tiem, kam nepatīk salīdzināšana mana, bet... Haruhi Suzumiya? Nē, Nē, ko tu no tradīcijām atkāpi? Šoreiz nē. Tā bija Gan tā jau kaut kā arī tur... var salīdzināt. Šitā te Helgiorl nāves... Nē, nevis nāves, bet Ellas meitene. Tu Es vēl princip... neesmu Nē, redzējis, nezinu. neesmu redzējis arī. Jā, tā Es kā. jums netaisīšu spoilers, vienkārši seriāla uzbūve ir tāda, ka tur arī, nu, principā netiek pastāstīt, kas tā tāda NMI ir. Un šeit jau arī nav pastāstīts, kas tie tādi tiesneši ir. Un nevis tiesneši, bet kā viņi ir izveidojušies. Jā, viņi izskatās jau laikam pēc, viņas vienkārši tiek sistēmā strādā. Nu, ja mē, nu kā tā mūsu
Mazā meita, nu tā uzra galvenā, tā to uzraudzītāja galvenā. Viņa jau radīs tos divus tos puikas, Dekim un to otru rudo. Es neteicu, ka Tā. viņi to radīja. Jā, bet, nu, bet viņai ir kaut kāda ietekme uz to viņa izveides procesu, tāpēc tur kaut kas jocīgs, un tur nezvajag tā kā nospied pogu un tev tiek izrašoti viņi. Nē, nu iespējams, ka viņi vienkārši satiek viņus tas pats, ka tas alianses ir akrilā. Nezinu. Tur bija tās ļoti sen. Tāda multa, kur Nu, nē, vienkārši varētu eņģeļus būt, ka viņi satiek. no cilvēkiem, teiksim, izvēlās un tā teikt, tiek pārcels uz to. Nē, nu viņi taču teica, ka tas ir marionetes. Jā, ka viņi Jā, ir par cilvēku pārceltu, tad jau visiem tur būtu kaut jā. Jā, kādas tas būtu kaut jūtas kā un viņš brauks nežēlīgi un cecā. tā atņemt visu to. Šitie, viņi izskatās pēc pakaļdarinājumiem cilvēku tādiem. Jā, es kaut kādā, teiksim tā, robotiek samlīdzīs. Nu, Tad jau esi viņiem cilvēku vēl pa noņemts tādu tas pusi. cilvēka sastāvdaļas, kaut kāds cilvēciskums mazlietiņ, tas tāds. Nu, bet ir kā, Jā. ja tev noņemtu emocijas tādas, ka tu vispār nekā bezemocionāls paliec, tad principā tāds var arī būt. Noņem emocijas, pasaka tiesā, tavs uzdevums ir viss. Šitādi arī sanāk. Nē, nu, ja tas būtu kaut kāds dieva plāns, tad viņš varētu viņus arī izveidot kaut kāds bezemocionāls, lai tiešām nebūtu tās emocijas iejaukti noteikumi, Nu, bet tā jau viņa izveidota ir, bet tad šitā mūsu tā meitene tad izdomāja pastāv. paeksperimentēt. Nē, nu, bet dievs būtu izveidojis viņus tādas, ka viņi nedomātu eksperimentēt, bet nu, izrādās, ka Nu, kaut redz, kādam tur stāstam jābūt iepriekš. tas elements atkal kaut ko dod, ka tā jušana tieši arī kaut ko dod tiem galvenajiem tam dzīvesā, tā. Nu, bet viņi būtu tādi neideja spējīgi, viņi tā... Nē, bet viņi taču ir cilvēku pakaļdarinājumi tādi. Viņi ir plus mīnus tā kā paņemts cilvēka sagatavi, bet tur iespiests citu vietu un tāds citādāks sataisīts. Protams, šai sērijai turpinājums varētu būt, vai viņš būs, šaubos. Varētu būt. Es pat negribu īsti. Ja Man viņš liekas, ka var, būs sava viņi varētu kaut obligāti. sabojāt kaut ko tieši. Es nezinu, es... Nē, varētu... Tur tā Nu, kā par jaunu daudz. stāstu vajag šito te turpināt, plus mīnus, nezinu, vai pat Jā, vajag. man arī šķiet, ka nevajadzētu īsti to pašu Nu, turpināt. principā var būt, ka būs filmu kompilācija un kaut kādas vai trīs ovas. Jā, ne, OVA tas, jā, tas būtu normāli. Interesanti paskatīties. Turpinājums jau visādus varētu izveidot. Nu, tur materiāli daudz, mēs ļoti daudz ko nezinām. Tur tā visādi pagriezieni varētu aiziet. Tāpēc pat ar Dekimu turpināt varētu. Gan kaut kā grūti to būtu realizēt laikam, bet varētu. Arī Tādā labi. ziņā es nemaz negribētu, lai viņi turpina. Nu, tev šito nobeidza sajūta, ka kaut kas pietrūks, bet tomēr tajā pašā laikā ir tīri labi un paliek diezgan daudz ko pašam pārdomāt, kas tur ar viņiem un pārējo. Jā, man tā šķiet, ka tieši tā, nu šajā vietā tieši forši, ka tā nobeidz, nu, nav nekas tur pārāk daudz, teiksim, nevajadzīgs ieliktas klāt un tā. Jā, es neesmu skatījies fórumos vai ko, vai kādi ir mēģinājuši cilvēki tā nopietnāk paskatīties seriālu un kaut kādas teorijas izvirzīt. Varētu būt, ka tur arī visāds paslēptais materiāls kaut kāds ir, kaut kādas var teorijas par to, kas notiek, pārējo Nē, izvirzīt. nu atkal Vaušk. skaties, ja mēs veidosim kaut kādas teorijas, var sanākt tas pats, kas ar skaitli 42, ka beigās nekas, tas bija vienkārši prikols. Bet tomēr, nu gribas zināt to autoru, nu beigas, tas secinājums, kāpēc ir tie tiesneši, kāpēc ir tas kvindēkums, kāpēc cilvēki nokļūst tur, nevis pat taisno kaut kā automātiski nospriežās. Nu, nē, atbildes jau tu nevar iegūt to ar kaut kādas vairāk Tāpēc informācijas autoram ir celtīs. jāiet to. Nu, Autoram to ir nāvā. jāiet. Tu Nē, nu. šito... nav jau tev jāiebaro viss. Tur daudz kas arī var fonā būt tomēr. Šis seriāls tāds, ka rodas priekšstats, ka iespējams kaut kas bija. Varbūt arī nē. Varbūt viņš vienkārši tāds stils ir. Nekas nebija piedomāts klāt. Paslēptais slānis tāds. Varoņu. Es nezinu, man kaut kurā vietā tie cilvēciņi, kas nāk uz to bāru, viņi tiek tiesāti. Es neatceros, pie kura pāra. Vat man
Laikam, kur bija tā aktrise un tas tur otaku kaut kāds, ka ielika viņus iekšā. Tad man liekas, tas bija laikam zemākais punkts priekš manis tajā seriālā, tādā no tiem, kas sižetiskajā vietā. Tā bija piektā sērija, es to teikšu godīgi, un man liekas, ka tas bija sākums. Nu Jo jā, līdz ne. šim viņi vienkārši ir galinājuši un galinājuši cilvēkus. Nē, nevis galinājuši un galinājuši, bet vienkārši sprieduši, spēlējuši. Nekas nebija noticis. Jā, nu bet tur arī, bet tur tas, nezinu, nebija slikti, bet tur kaut kāds klišejs mazliet. Bet labi, labi īstenībā sataisīts tās klišejas, varēja stipri draņķīgāk varēja to visu izdarīt. Protams, ka Bet tā varētu. smuki salika. Citādāk viņš ļoti viendabīgs. Nav nekādu baigo augsto punktu tādu, kā sākās, tā beidzās. Mazliet neērtāk palika skatīties ongoingā, kāda parādījās, teiksim, tie divi slepkavas un tādi, ka tas vairāk tiesāšana neiekļāvās vienā epizodē. Tā uzreiz bija jāgaida. Citādāk, pirms tam, kad bija pa vienai epizodē, te vispār pat neprasījās jaunu epizodu tādu, ka tu mierīgi vari gaidīt nedēļu un tā. Jā, ka nevajag uz obligāti tā, kas būs Jā. tālāk. Jā. Šis tāds episodisks, ļoti piemērots ongoingam bija. Jā, šis tieši tāds foršs, jā. Nu, no visiem tā kā atšķirība no visiem citiem. Kaut kā nav to baigi jāgaida. Tā, kas stāsts īsti tur un tā neturpinās. Nu, viņš fonā Nu, tev kā. neteiktu gan, man skaties, ka Nē, viņš. nu tur bija pāris, jā, bet Nu, nu nav tur bija arī atsimt. daudz epizodiskā materiāla tī. Episodiskā tas bija tieši Labi, tā. tas bija pirmās piecas sērijas. Vispār pirmās divas sērijas ir par vienu un to pašu spēli, nerunājosim par to, bet tas bija kaut kādā, es neatceros, tā sērija, kad viņi uzzināja, ka viņi bija cilvēks un ka viņi ir nomirusi. Un tad tur bija vienkārši tā aprāvies viss, man gribējās pajautāt, un kas tālāk, un tad es skatījos tālāk, un tas bija līdz kādai 7. vai 9. sērijai turpinājums. Es to patiešām tā nebija jutis, tā ka tu baigi gribētu zināt, kas tur tā Nē, baigi nu būtu. bija, protams, Man tik tas ļoti gaiss kopējais nebija. stāsts. Normāli, normāli. Kas mums vēl tādi momenti te bija tam seriālam? Nezinu, viņš nebija tāds spilgtais, te pamēģināt, piesieties nav kam. Arī neko uzslavēt Nu, viņš nav. ir tāds interesants, ka viņu var arī uztvert kā komēdiju, gan kā drāmu. Tas arī tāds interesants. Ja uztvers kā komēdija, tad tomēr, nu es nezinu, vai es visiem tiem cilvēkiem būs tās, teiks, tur es kaut kādu to stantīti, kas kārtis vilku un tādu, tur jau tomēr aizgājis ar to meiteni un dekim, un tomēr tur baigā drāma kāja. Meiteni kājas salauza. Nepārāk strādās, man liekas. Jā, tā kā es nezinu, tas komēdijas nevar iedomāties. Nē, es nerunāju tieši par to galveno stāstu, es runāju par tiem īsajiem stāstiem, piemēram. Nu, tāpat ir tas stāsts, kur tie jaunieši, kur tā meitene taisīja plastisku O, nē, tā operāciju. taču bija komēdija. Jā, tur bija komēdija, man liekas, bet var arī saprast kā drāmu īstenībā. Nu jā, nu nē, pirmie, tā ka bija tīs īsiņie, tie jau bija tādi ļoti komēdiski un tādi. Tā kā jau aizgāja tas kopējais, tad grūti. Bet komēdijas elementi, ja mēs tā paskatāmies, bija daudz. Bija gan tas pārītis, arī tas otaku un aktris arī bija pietiekoši komēdiski. Tagad tādā tumšā ziņā, bet bija komēdiski. Un tā kā parādījās tajā otrajā bārā tas īdols un meitene, tas tā vispār bija pilnīgākā komēdija tur. Tas pat man nelikās smieklīgi. Tas bija tik stulbi. Nedaudz Tā, tas vispār bija stulbi. Bet tas bija tik stulba, ka tas tepat sāk likties tā kā realistiski mazliet. Nu, jau ir jau tādi cilvēki. Kad viņi tur sāka par to visu čurāšanu runāt, tas vienkārši pārāk zemi Oi, tiešām. nē, tas paņem Tas nav bezdibenī mana nolic līmeņa pļāvi. humors. Jā, grūti, meitenē, stulets sāties, viss bezdibenī. Nē, to tiešām būtu grūti novērtēt.
It kā Varbūt ir neko kaut kas, sliktu nezinu. izdarījusi nāvā, tad tā kā atgriezt varētu no Nezinu, otras varbūt puses. pastāv kaut kāda augstās kvalitātes publika, kurai tas liekas tā izcils smieklīgi, bet man gan nē. Man bija vienkārši bēdīgi skatīties uz to visu, bet nu, sērija ir jāpabeidz, tāpēc es skatījos. Bija smagāka punkta tāda, bet atkal pagāja tas smagais punkts, atkal kaut ko interesantāku sāka rādīt, tāpēc tā. Beigas, protams, tā nekāds augstais punkts nebija, netiek nu, nobeidza smūki, bet, nu, tam Bekim smaidīt sāka. Nē, nē, man beigās patika tā lelle. Tu domā, ko paši pēdējo kadru tā kā, ko parādīja, ka viņi sēž blakus? Jā, es tā domāju, what the fuck, lelle. Nu, diezgan interesanti, ka viņš jā, tomēr tas jau principā tas nav mainījies. Viņš nav mainījies, viņš arī viņu kādreiz aizmirsīs un turpinās tiesāt. Nu, tāpēc tas, viņš tas savas... maidiņš. Nu, kaut kas man mainījies ir, varbūt viņš ir iemācījies kaut ko jaunu par to tiesāšanu visu. Vai arī tā meitene vienkārši viņus ļoti iežēlināja, viņš bišku citu paraudāja un drīz normalizēsies. Nē, nu, principā ir mainījies, arī parādījies tas ceturtais noteikuma punkts, ka nedrīkst tiesnesis ar tiesāto kaut kā ilgi satikties, jo tad tiesnesis sajūtīs sāpes. Tas sāpēs. Jā. Bija. Tā, ko es gribēju teikt? Man, vat, kas no biljārda bija, protams, ka tur, ko tu saka, biljārds bija labāk izstrādāts, tur daudz, kas man baigi patīk īstenībā tas par to dekiem, par tām lellēm, kā atklāja, ka izrādās, ka tie ir bijušie viņi tie visi viesi tādi, it īpaši drēbēs un visu. Spiltākie viesi tie, kur viņi atniepo. Nē, it kā viņš plus viņš it kā visus kolekcionēja. Bet atkal, kas bija jocīgi, ka tur kodējās tajās augšējās rindās, ka tur sēdēja cilvēki, ka viņi bija tādās sklētās, kaut kādās spilgtās un cepurēs tādās, un tas neiederējās mazliet tajā visā, nu jo diez vai pie viņa nāca tādi cilvēki tik daudz. Tur bija tāda krāšķina tā publika, un pēkšņi tev pasaka, ka tas izrādās bijušie viesira. Nu, vispār es tā pareiķinēju, tā kā tur ir priekš tiesāšanas domāt apmēram 100 stāvi, un viņam dienā jābūt 70 viesiem. Kas varētu būt? Nē, tie ir matemātikas sanāk, kur viņš grūti. Viņus visus glabā īstenībā, es nesaprotu. Tur bija, nu, labi pāris jā, desmit. Viņš sanāk visus nevarētu paņemt, tomēr viņa aktīvi strādā. Tāpēc, tevi, man šeit tur viņš pat bija teicis, ka tāds ties par to spilgtākos, kas, nu, atstāja. Nē, viņš teica, kolekciju. Ka visas, jo viņš negrib, lai cilvēki nomirst un paliek par lelēm vienkārši. Jā, nu, no otras puses viņam tur vesels kambars pilns ar leļu daļām, tāpēc viņš tik ātri nevar taisīt tos visus tērpus un visiem cilvēkiem. Daļa paliek iespējams neuztaisīt. Bija, protams, cipari, nē, tur cipari, visa seriāla gaitā, tad tie cipari, ja aizgāja runa par cilvēkiem, bija visai lieli. Nu jā, jo es piemēram, nevaru iedomāties, ka viņš pa dienu tur kaut kā tos visus 70 cilvēkus kaut kā izdara. Nē. Ir tīpaši, ka mums... vienam vēl tā 20. Ir tīpaši, ka mums ir tās ainas, ka viņi tur pēc spēles kārto to visu spēles laukumu, ka tur kaut kā tur to bija bowlings, tas viņi jau tur bowlingu paspēlēja vēl, neskot tā, nu, nē, tas, ka tēmas bowling galīgi nav tās. Tur vispār viņi paprastīja, vai mēs nedrīkstam bišķiņ palikt kopumu, nē, tur vajag gan visu bet laiku. Arī dekims ar meiteni pēc tam, ka arī viņi tur ņemās, tur mums vēl liekas vairākas reizes rādīja, ka viņi kārto pēc tam tur to spēles laukumu un tā, un tas arī laika baigo krāsa. Un viņi tas točinā aizņem pēc tā visu, ko viņi tur sadara. Nu jā, tur, tāpēc. Es nezinu, vai nu varbūt viņi tur laiks iet kaut kā lēnāk, vai varbūt vispār dzīvo arī būt. Jo viņi kā viņi kaut kādas dvēseles lellēs iekšē, tāpēc sazina, kāds ir tās realitācija. Vai arī iespējams, ka tie cilvēki viņi nomirst un gaida rindā vienkārši. Mūžīgi arī. Tu pat nomirt nevar bez rinda. Brīvā kase. Jā, nevar vietiņā aizstāvīt pirms tā, tik numuriņu paņemt laicīgi.
Bet viens moments, laikam, bija seriālam. Nu, es Tas jau atkal man atcaucu tos teiktais, man atmiņā. atgādina Beetlejuice. Jā, ne, pa to moments, pa to nāves biljārdu, ja mēs skatāmies nāves biljārdā, tur bija pateikts tas, ka tur tiek cilvēki, tikai kuri nomiruši vienā un tajā pašā laikā divi cilvēki. Jā, tas gan bija. Tā, principā, šeit jau... To laikā vairāk nepieminēja pārāk, bet arī nenoliec, tāpēc pilnīgi visi cilvēki, kas mirst, tur varētu netikt. Nē, man liek, nē, nu principā tiek jau visi, tas tā, ko jau nenomira arī tieši tajā pašā laikā ar to zvaigzni. A, kāpēc? Varbūt? Nē, nu varbūt nomira, jā, bet, nu redz, tas sanāk, ka ja 7000 cilvēki nomirs dienā, tad, nu, protams, sakrīt divi cilvēki visu laiku. Pat vairāk. Sakrīt, jo nē, nu ja tā padomā, kuri tu mums bija tādi, kas nesakrīt, visi sakrīt, tās slēpkavas arī, principā, varēja sakrist. Bet kāds otrs nomira tajā pašā laikā, kā tu viņš tur bija? Nu kā, neatceries, ka puisīts, tas puisīts ienāca atriept savu māsu, bet viņš arī dabūja aknās nāzi. Un tāpēc tam atnāca detektīvs, tad puisīts nodūra, tad viņi tā plus mētājās tur uz zemes, abi divi sadurti. Ā, tad viņš tur bija sadurts, neievēroja, ka viņš bija sadurts. Bija, tur jau bija tas dramatiskais moments, ka viņš netika dzīves cauri. Es neatceros, kā tas puika nomira īstenībā. Bet, nu, ne, viņam, kurš tas čālis, ko viņš gāja galināt, arī viņam paspēja iedurt. Neklūši, vai tad? Jā, es ar nebija ievērojis īstenībā. Kad, nu, pagaidu, kad tas detektīvs nāca iekšā, tad mums rādīja, tas puises bija tualetē, tur kaut ko sakums, to ar asģēņu, sānu, visu. Tāpēc viņš sabijās, ka tur detektīvs atnāca, kas arī nodūra viņu, un tad sanāca. Pus, viņu varēja nomirt. Lai gan tur izskatījās vairāk, tur nevis nāva, bet tas, ka viņi bija tik ļoti saistīti. Bet pagaidām varētu būt, ka nomirja diva tā, nekāda cita tāda nebija. Vienīgais izņēmums, tas, protams, ir tā, nu, tai mūsu meitenē, ka viņai izsauc to tantīti, kur viņa kārtas spēlē, it kā, lai viņa tiesā. Tas bija tāds vienīgais izņēmums no tās teorijas, ka... Nē, man liekas, tur pilnībā viss bija izņēmums, jo viņa to faktu, ka cilvēki nomirst vienā brīdī, tad īpaši arī neņēma vērā. Jā, bet ir kā pārkāp, nepārkāp. Viņi tiešām šeit nepieminēja to, bet pārkāpumi nebija, man liekas. Kāds salīdzināja to, vai tur ir saglabājies tas, ka tev tā kā epizodes sākumā parāda, kurš uz kurien ies, kad lifti atvers? Bija, es biju skatījies, bija. Tad tā baltā maska tad arī bija uz tiem tas. Varētu būt, bet nevienmēr viņu rādīja man, o tas gan bija, man liekas. Man šķiet visu laiku bija parādīts pārsarā. Bet man liekas, tā maska nenozīmē, kurš ies uz Elvi un kurš uz debesīm. Nu, atkal pēc Ovas, ja skatās, tur jau bija, Ovā jau bija tas joks, ka tur teica, ka tas priekšnoteikts bija vērtējums, kad viņi ienāca iekšā, ka jau bija nolemts, uz kurieniem dosies. Tas ir nolemts, jo visi tiesneši tiesās vienādi, tā kā, nu, principā jau ir zināms, kas notiks, jo savādāk variantu nevar būt, tiesnes jā, nevar izmainīt nu, savu tad jau var domāt par to tiesāšanas sistēmu, varbūt viņi ir tādi, ka viņi testē cilvēku kaut kādu. Nezinu, brīvo gribu. Principā, man liekas, tajā pašā brīdī tas viss var notikt automātiski. Jā, varētu notikt, bet ceļas jautājums varbūt tomēr var izmainīt kaut kā, un tad tieši šo izmaiņu dēļ tur ir tie nu, tiesnē. Nu, redz, izmainījās arī, jo tā meitene kā ietekmē to decim, nevis meitene, bet tā, kā viņš sauc. Ar lācīti matos vai kā? Kura? Nē, nevis ar lācīti matos, bet tā galvenā varone. Jā, nu labi, galvena varona, mēs saprotam, kas ar tā, Dekim nu, kopā. Tā meita, jā, tā meitene, kas ar Dekim kopā ar meliem atiem, viņa arī tur pie tās slēpkavas visu laiku izmainīja to Dekim viedokli, viņa arī tur iespēlējās lomā visādās. Viņa jau bija tas lielais joks, ka viņa tajā pašā pirmajā pārītī, kad tur pateicis, ka tur tā sieviete gadienā, nu, nepašupurējās. Mēs jau pirmajā epizodē, ne pirmajā vai otrajā epizodē jau redzam, ka tā sistēma vienkārši briesmīgi salaista grīstē, ka viņas tiek var mierīgi paņemt un apmānīt tos tiešnešus.
Nu, tāpēc, ka viņi ir bezemocionāli, bet... Jā, bet viņi ir, bet viņi taču cilvēki, tikai tāda apgraizīta, uz pa bāzi ņemta cilvēks. Nav nekāda labā tiesāšanas metode tā. Nu, nezinu, vispār vai pastāv tāda laba tiesāšanas metode. Nu, moši, šeit jau bija tas, ka te jau kā tas viss seriāli. Kā tu vērtēs cilvēks, kur ir nomiruši? Viņi jau ir atpelnījuši visu savus grēkus. Bet mēs jau neesam arbitēri, mēs jau nevaram pat tevi tiesāt, ko tu mums... Mēs tik nevaram tiesāt, tas nav tā jūs teikt visu cilvēka laiku man prātam. Tiesāt, nevajag, ja? Nu, tur jau atkal katrs pēc saviem uzskatiem tiesāt. Tu atkal tiesāt tā, mēs sāt tā tiesām. Kuru mēs tiesām? Mēs nevienu netiesām. Mēs par baltu un pūkāju. Mēs mirāžu, lai tu notiesāt, to gan es zinu. Notiesāt. Jā. Nu, tas laikam viss, es pat nezinu, tas ir izgāja cauri tam seriālam, tur tāds... Nu, tieši tā, tas seriāls tāds patukšs izskatās, to jau es jau tā nu, kā ne, teicu. Nu, ne, viņš bija tās epizodes pašpietiekošas ļoti tādas, nu, ko baigi apspriedīs kaut kādu to pārīti, kas ienāc un tādu, un tur skaidrs, kas notiek, ir kaut kāds tie personāži, tie tipi, arhetipi, kaut kāds, ne, nu, labi, es viņam kaut kas greizi. Interesanti, jā, bet, nu, vienkārši seriāls bija tas minimalistisks, viņi iebāza visu labu un tā kā neriskēja iebāzt kaut ko citu, jo bija bail, ka tas nepatiks. Nu, principā bija... tur varēja papildināt, varēja un vajadzēja, protams, manuprāt. Varēja. Minimāli, nu bija vajadzēja minimalistisks, riskēt. Protams, tur varēja redzēt tos visus, nu tā teikt, sižetiskās līnijas, kas kur bija domāts, ka tur tīpaši ka epizodiskumu paņem, tajā tur vispār tā kā katrs sižetiņš kaut kāds... Tas tur nodūra to, nodūra to, šitas to nodūra, te viņa tā, nē, viņš nu, tā ir saistīta. Vienkārši tas scenārijs tiktu vienkārši divās A4 lapās, un tas galvenā stāsta scenārijs, un principā tur nebija nu, nekas jā, tāds tur, bagātinās. Uz katru viesi tur kāds viens teikums tāds pareizi sarakstīts, vai divi, trīs tur. Nē, es neņēmu tos viesus, es ņēmu to pašu galveno domu. Upāk, bet viesi arī ir sižeta dāļa, tomēr neatņemam, tur tā viņš sataisīts. Tādiem daudz sekcijām. Ne visi viesi. Daži bija vienkārši, lai es pildītu epizodi. Pie tam tur bija dažas sērijas ar to otro bārmenu. To sarkanu Mateino, kurš bija dusmīgs visu laiku. Nu, seriālam... Nu, tas sērijas ar viņu vispār ir bezjēdzīgs. Bija mazliet, viņas bez daļai radās tāda sajūta, ka bija mazliet bezjēdzīgas jā, klai... daļa. Lai viņi vienkārši tomēr... aizpildītu to laiku kaut kā nu, bišķi. Jā, nekalpoja viņas visas tai kopējai stāsta līnija. Vat tas varētu teikt, ka bija mīnus seriālam tādam. Tomēr gribētos, lai, nu, viss būtu notikums saistīti ar galvenu. Es pat netiktu mīnusi vienkārši. Bet tas nebija pārāk liela. Lai parādītu, liela. Ka tiesnesi ir tāda norbūta. Jā, man vispār arī likās dīvaini, kad viņi saka, ka visi tiesneši ir bezemocionāli, un tajā pašā laikā tā galvenā meitene, tā, kas 99. Stāvā, un tas rudais čalis, viņi tā diezgan emocionāli izskatījās. Nē, rudais čalis bija emocionāls, un viņā bija implantēts emocijas. Dekimā un rudajā čalī bija emocijas. Par to, kas jā. Galveno uzrauguši to visu tiesnešu vaturgāni, jā, tas tiešām bija. Arī jau bija pa to... Viena caino meitene, arī viņa tik pa gaisu gāja un ar emocijām un tā, un šitā, tāpēc bija gaisdomīgi. Varbūt vienīgais teorija tāda, ko var izvirzīt, ir tas, ka tas viņiem ir tā kā stils tāds, nu, viņi ir emocionāli un tā, un lai atšķirtos, ka viņa stila pēc nesā kaut kāds emocijas imitē. Ka varētu būt, ka iekšā viņiem ir tūkšs, bet viņi, nu, tā kā kaut kādas drēbes emocijas nu, jā, aktieru kultivē. Mākslu, kaut ko tādu līdzīgi to varētu domāt. Jā, jo it kā nu, tad ekipam un tam bija īstās. Nu, dekimam it kā bez šaubām. Jo viņam bija grūti pieņemt to lēmumu beigās. Jā, tad viņam saplīs ats. Viņš vienkārši ats. Randomā arī aizsūtīja viņu, kur būs. Viņš nezināja pareizo atbildi. Jā, problemātiski ar tie tiesneši. Jā, nu... Es vienīgais, kas prasītos, protams, vairāk tās galvenās stāsta līnijas, kaut ko varbūt vairāk par tiem visiem tiesnešiem visu, lai gan, nu, visdrīzāk, ka tas tieši arī tā domācija, ka mums nedrīkst pateikt pārāk daudz.
Tāpēc kaut tā visa maģija pazudīs viņu, tas mistika, kas tur notiek un tā tālāk. Nu, un, ja neviens neko tādu citu neatcerās, tie jau tas Nē, visi... Nē, nu var arī pieminēt to, ka tie viesi visi, kur ir atnākuši, viņi tā diezgan palabi spēlē tas spēlīts. Jo, kad es spēlēju darts, es varbūt kāds... 3 no 100 reizēm trāpa tikai pārku un nerunājot. Jā, es īpaši, ka tur tas tā labi patāli ir, tas dārts šits, tagad tur vēl laika trāpīt. Nu tu. Nu kurš zina, kurš tie laiki ir, es nezinu, varbūt tas... Nē, varbūt pēc nāves viņam kaut kāds talants piezīmes, tur kas tam nu, bet līdzīgs. Jā, bet varētu būt, ka jau tas tiek ņemts vērā spēle, jo kā mēs paskatāmies, ka bijām... Kaut vai tas pārītis, kurš paprasīja ilgāk pasēdēt tur, tad viņi jau spēlē bowlingu, kā izrādījās, ka viņi abi divi nu, saistīti ar to bowlingu. Ja tu atceries Olfu, jo tur bija vispār divi profesionāļi biljārdā. Jā. Un teiksim, mums bija tā melmatainā meitene un tā tantīte, tad viņiem iedeva kārtis, ka varētu pieņemt, ka tā tantīte nebūtu spējīga arī pārāk labi paspēlēt kaut kādas citas spēles un vēl nesko tādu. Tāpēc izdrīzāk atbilstīgi tiek izrēķināts tās, kur tā spēle dot. Jo spēle jau ir mazsvarīga. Nu, nē, pareizāk, viņi ir stipri ietekmēts. Viņi psiholoģisko pašu... ļoti ietekmēs. Tas, atceries to pašu tipa spēli, kur tā aktrise pret to taku. Un kur tur vispār salīdzinājums bija? Nu, tur vispār aizgāja šīs. Nu, jā, ja nē, nu, ir nozīmīgi, bet tas spēlēšanas māka tiek ņemta vērā vai arī kaut kas cits. Nu, tajā spēļa automātos tur bija tāds joks, ko tajā aktrisē vispār spēlē, tā kā nevajadzēja. Nu, jā, tur jau bija tas... Šitie super mūvi aizgāja. Tur jau bija tas prikols, ka, nu, lai redzētu, kā viņi rīkotos, it kā, nu, ka viņi, ka pretī sēž tāds, kurš zin, ko darīt, un tā. Jā. Un tieši tā, tās spēles izvēle man likās diezgan, es par tā sistēma, jā, ka viņi pēkšņi māk visu spēlēt. Nu, nē, tad nevis visu māk spēlēt, bet tiek piemeklēts. Jā, tas man arī māk. Informācijas departaments izrēķina, kas un kā nosūta tur tā. Tur tā vesela infrastruktūra, kas uztur to visu. Spēle tiek izvēlēt nejauši. Nejauši, tas ir tā iešties te... Pēdiņās nejauši. Man liekas, ka cilvēkiem saka, ka nejauši. Saka, ka nejauši. Bet varbūt tā poga tieši arī izrēķina, kur tu spēli vajag. Nu, pēc piemēriem, ko mēs redzējām, tur neviena spēle netika nejauši īsti izvēlēta. Varbūt tikai kaut kādi tie automāti, teiksim, bija. Nē, lai gan automāts arī bija pūšēls, bija gamers, tāpēc... Viņš arī bija speciāli, jo, nu, tieši viņa tur jau bija tas piemērs, ka šķelis jau zināja, kā spēlēt. Jā, un tā veca, jā. Viņa nezināja, nu, kā viņa nebija jau nevienas spēles, kur nezināja, kā spēlēt. Nu, jā, nu, pārši ar mūzu zināja, bet, nu, tas šķelis riktīgi labi zināja, kā piemēram. Jā, nē, bet cits jau arī, cits arī, kur tad nebija tāda. Un varbūt pirmā, tikai pati pirmā epizode, kad tos... Tā, tur mums neko nepateica, ka tur kāds būtu vispasaules čempions dārtos. Tā. Nu, un tas arī tāds viss. Ko var par seriālu kopumā teikt? Seriāls ir tiešām labs, un viņu pat var ieteikt skatīties. Lai gan tas nav viens no tiem izcilajiem seriāliem, kur tu teiks, ka nu, visiem vienkārši jāskatās, ja viņš tiešām tāds, ko vajag redzēt. Šitam pišku pietrūk, nu. Kaut kādas, nezinu, tās ogas nebija lielās. Man šķiet, šito var ieteikt tā, ka skatoties, nu, kad atgulies vienkārši un skaties tā forši un tā atpūties, tā riktīgi. Jā, šis arī būtu labs, teiksim, nu, tiem, kas neskatās anime īsti, viņš tāds diezgan, nu, līdzinās parastām filmām un seriāliem. Tur to anime elementu ir diezgan maz. Viņš nopietnais. Nu, kā jau teicu, ja es redzējuši to Elvis meiteni, Hellgirl. Diemžēl mēs neesam. Māju... Jā, es to redzējuši. Tad šo seriālu principā ir bezjēdzīgi skatīties. Jo, nu, es pat teiktu daļai, ka tas ir kopija vai klons. Nē, nu, protams, ir tas unikāls, bet ļoti līdzīgs pēc struktūras. Nu, es nezinu, man principā es neko jaunu no šī seriāla neiegūtu tādā ziņā, kā morāli vai kaut ko tam līdzīgi. Viņš, jā, viņš tiešām uz vienu elpu tā noskatīties, tāda saīsināta versija. Nu, protams, man gribas, lai viņš būtu bišķiņ lielāks, bet ir skatāms, jā.
It īpaši opening dēļ. Opening noskatās, labi, nākošas arī. Nē, nu jā, 12-13 kārtas noklausīties šo opening, tas ir vienkārši, kad jūs pirksts apmīst, bet nu... jā, viņš ir tiešām krūts. Principā tas ir vienīgais tāds ideālā lieta, kas man patīk šajā seriālā. Jā, jā, bija. Nu, 2-1 runā. Opa. Nu, viens no šīs sezonas favorītiem bija. Varbūt pat man vislabāk patika. Un ieskatīties, nezinu, tāds diezgan, nu, kā jau Menestrels teica, nekas tāds pārāk ar anime elementiem pārbāsts nebija. Un, bet, nu jā, patīkami pat bija brīžiem skatīties. Lai gan, nu, grūti tā pateikt, ka tur tā interese bišķi nedaudz, nedaudz samazinājās. Harema nebija. Pats svarīgākais iztrūka. Smieklīgākais, ka man nav iemesli salīdzināt ar Suzumi. Esmu apbēdināts. Godvārds, esmu apbēdināts. Tad būtu vismaz dievs bijis, tad varētu salīdzināt. Suzumi. Jā. Tu nebija... Ah, man... Universālais anime nenostrādā. Man... Kaut gan! Es piemēram, šim animē man kaut kā sabojāja Tokyo Ghoul šajā animē beigas. Jā, es nostījos Tokyo Ghoul, man tā pati beigas, vienkārši, kas nevarēja vienkārši... Vienkārši šitas ar šim animē beigas, ne šitāds vienkārši tāds pliekanas vienkārši beigas šķita. Tāpēc bija tā. Bija vienkārši. Bija vienkārši, jā, bet tas Tokyo Ghoul beigas sabojāja tā šitam beigas, manuprāt. Tur nebija nekāda dramatiska atklājuma, ka jā, tagad Ekims pasaka, es esmu tavs tēvs, tad nā! Beigas. Viņu pārēja tādu prikolu sataisīt, tas jau mums daudz kur redzēt. Ko jūs iepalīdz beigās kaut kāds iznā. Vienkārši, jā. Nu, tas viss arī, tad ko mums viss pateikts, viss zināms un tā. Labi, atā. Sveiki, sveiki. Miau.